Līgo svētkus esam aizvadījuši, un ja daudziem aizvadītās brīvdienas arī pagāja to noskaņās, gan tiem gatavojoties, gan arī līgojot, tad tikmēr daļa skriešanas entuziastu svētkus sagaidīja pavisam citādāk. Dodoties 107 km garā, skrējiena soļojumā no Rīgas līdz Valmierai. Šogad šim vēsturiskajam skrējienam apritēja 30 gadi. Kāda nozīme ir šim ultramaratonam, kas vienlaikus ir arī labdarības pasākums? Par to Vidzemes televīzijas sižetā. Skrējiena soļojums Rīga-Valmiera notika 22. jūnija naktī. Vēl pirms pusnakts jau visiem dalībniekiem un viņu līdzjutējiem pulcējoties pie brīvības pieminekļa Rīgā. Pirms tika dots starts šim vēsturiskajam izturības skrējienam, klātesošie to atklāja ar kopīgu himnas dziedāšanu. Un tad jau pulkstenim sito 12 tika arī dots skrējiena soļojuma 30. Jubilejas reizes starts. Pirmais skrējiena soļojums no brīvības pieminekļa līdz Valmieras svētās īmaņa baznīcai notika 1989. Gadā, vien 3 dienas pēc vēsturiskā Baltijas ceļa, ar domu, lai šo brīvības stāstu mildas sveicienu nodotu sīmenim. Līdz ar to, kā atzīst gan skrējiena dalībnieki, gan ik viens, kuri tajā iesaistīti, šim pasākumam, kas pēc daudzu gadu pārtraukuma tika atjaunots 2014. Gadā, ir arī emocionāla nozīme, ne tikai vēsturiskā fakta dēļ, bet arī kādam mērķim tas šobrīd kalpo. Savu veidu labdarības pasākums, ja, jo katru reizi tiek atbalstīts viena bērna rehabilitācija tieši bērniem, kuriem ir kustības traucējumi. Tā kā es domāju, ir pozitīva gaisotne un nu, katrā ziņā arī pašiem sportistiem, lai pievarētu šo distanci, ir jāpārvar. Daudz šķēršļu un laikam jau lielākā cīņa ar sevi, kas jāpārvar. Šobrīd pulkstens ir 6:46 no rīta. Kā redzams, līdz Valmierai no šīs vietas ir atlikuši 17 km. Tas nozīmē, ka šajā vietā ir paveikta jau lielākā daļa distances, un mēs šobrīd arī sagaidām pirmo dalībnieku. Pārvarēt sevi neatkarīgi no tā, cik garu distanci katrs spējas paveikt, šogad bija apņēmušies 138 dalībnieki. Šoreiz katram savu dalības maksu ziedojot mazajai cēsniecei Undīnei, kura cieš no kustības un runas traucējumiem. Kā atzīst skrējiena soļojuma organizatori, visa šī pasākuma ideja kopumā ir patiesi aizrāvusi daudzus, jo piedalās gan profesionāli sportisti, gan iesācēji, gan arī tie, kuri vismaz nedaudz vēlas izjust tās emocijas, ko šis notikums sniedz. Sociālos tīklos cilvēki pavalkās, kaut vai viņiem fiziskais tur neatļauj, bet viņi pavalkās. Jā, tas ir cilvēku fenomens. Viņš saka, es skatos, es piesakos, es esmu gatavs maksāt 107 eiro, man ir jāoperē gūža pēc mēneša, bet nē, man vajag, es gribu, un tas ir. Jo piedalās ne tikai tie, kuri var tikt līdz galam, bet arī tie, kuri ir nu, gatavi arī samierināties ar to, ka kaut kur pusceļā Jā, vai... Jā, cilvēki, meitene teica, man tikko bija operācija, es zinu, ka es nu, noiešu 10-15 km un stāšos ārā, bet man vajag to feelingu, visas tās emocijas. Šī bija jau otrā reize, kad pasākuma laikā iegūtie līdzekļi tika novirzīti cēsnieces Undīnas ārstēšanai. Pirmo reizi ziedojumi tika vākti 2015. Gadā, un kopš tā laika arī Undīnas ģimenei šis ir nozīmīgs un emocionāls notikums, kurā vienmēr ir līdzās. Pirmo reizi, kad atjaunojuši to skrējienu, arī bija Undīnai visi ziedojumi. No tā brīža mēs principā katru gadu sagaidām uzvarētājs. Un drīz vien jau arī pēc garā nakts skrējiena finišā pie Valmieras svētās īmaņa baznīcas tika sagaidīts tā uzvarētājs Ainārs Kumpiņš. Nakts gaitā spējas izrauties citiem priekšā, viņš arī Latvijas čempions 100 km distancē vīriešiem. Skrējiena soļojumā piedalījies arī iepriekš, pērn ieguva trešo vietu, un šogad esot pirmajam, finišā ieskrēja pat par pusstundu ātrāk, uzlabojot savu pērnā gada rezultātu. Distances sākumā ņemot vairāk, cik ātri visu uzsāka, es uztraucos, ka ar visu to pat ja man būs labs rezultāts pašam priekš sevis personīgi, tad man nebūs nekāda labā vieta. Es necerēju uz pirmo vietu, būšu godīgs. Un tad, kad es izvaržījos pirmajā vietā, tad galvenā doma bija censties noturēt tempu un nenolūst un palikt pirmajam. Bija kāds lūzuma punkts, nu, kad šķiet, ka viss vairs nevar? Jā, nakts vidū
sāka parādīties sāpes, un es sāku uztraukties, ka man ir bijis tā, ka sāp kaut kāda konkrēta vieta, un sāpes kļūst tik neizturams, ka nāks izstāties, un es sāku uztraukties, ka tā varētu notikt arī šonakt. Palīdzēja tas, ka nesāk sāpēt stiprāk. Līdzīgs stāsts par sevis pārvarēšanu, lai arī cik grūti skrējiena laikā bija, ir arī sieviešu konkurences uzvarētājai, šobrīd Vīnē dzīvojošajai Diānai Džavizai. Arī viņa spējot apsteigt citus dalībniekus ieguva Latvijas čempiones titulu 100 km distancē, un kad līdz Valmierai bija atlikuši vēl 7 km, tas devis vēl lielāku stimulu, to pēdējo posmu līdz finišam arī izturēt līdz galam. Un man šodien īstenībā nebija tā labā diena līdz 70. Tiem kilometram mocījos ar sliktu dušu, ar vēdera problēmām, kājas ļoti sāpēja, bet tad man nostabilizējās tas vēders, palika vieglāk ap sirdes reizes, puiši man sataisīja kājas ar augstumu sprejiem, un pēc 70. Kilometra kaut kā sāku beigt domāt par to tempu un vienkārši skriet no sirds. Jā, un saka arī vairāk tā kā sagādāt prieku, un tad izsakojas arī vadībā, tas sagādāja vēl vairāk prieku, protams, un jā, diena izrādījās labāk nekā es gaidīju. Mana motivācija ir 100 jūdžu skrējiens augustā, kuru es veikšu Austrijā, Austrijas Alpos, tie ir 168 km ar 10 000 metru kāpumu, un tas man bija tā kā domāts mentālais treinings prātam naktī skriet, vienai pašai skriet, nopriest prātā tam skrējienam, kas man ir domāts tā kā augustā. No 138 dalībniekiem, kuri pieteicās skrējienu soļojumam Rīga Valmiera līdz finišam, pieskaroties Svētās Īmaņa baznīcas kliņķim, tika 101. Pēdējās finišētājas divas meitenes sagaidot vien pēc 23 stundām un 25 minūtes. Elīna Lapiņa, Emots Mosakovskis, Vidzemes televīzija.